es pārkalseni uzņēmums ar senām tradīcijām, jo jau 80 gadus Ungurpilī notiek ražošana, kur tiek pārstādāti kartupeļi, un pēdējos 20 gadus mēs ražojam kartupeļu cieti, arī jau šobrīd no bioloģiskiem kartupeļiem, un ar bioloģisko kartupeļu cieti mēs esam kļuvuši par vienu no vadošajiem uzņēmumiem visā pasaulē. Un šodien mēs noteikti gribētu pastāstīt, ko darīt ar cieti mājās, jo, protams, mēs visi zinām par ķīseli, un ķīseli vāru no cietes, no kartupeļu cietes, bet kartupeļu cieti var lietot daudz plašāk, jo arī dažādos citos saldējos ēdienos, kā piemēram, lai cepumi būtu kraukšķīgi un uz galda stāvot nepaliktu mīksti. Desmito daļu miltus aizstājot ar kartupeļu cieti, efekts ir ļoti, ļoti labs. Arī divas ēdamkarotes kartupeļu cietes jums iedos iespēju uztaisīt siera kūku tādu pat kā restorānā. Kartupeļu cieti var lietot ne tikai māmiņas virtuvē, bet arī bērniem ļoti interesanti ir no kartupeļu cietes pagatavot dažādas rotaļlietas, jo uzpildot balonus vai gumijas cimdu ar kartupeļu cieti iegūst ļoti interesantus mīcāmos. Un ļoti slaveni jau šobrīd ir kļuvusi spēle ciets un šķidrs vienlaicīgi, jo samaisot kartupeļu cieti ar nelielu ūdens daudzumu, mēs iegūstam tādu masu, kas ir ļoti interesanti spēlēties, jo kustinot šo te masu mēs iegūstam šķidru produktu, un kad viņš paliek statisks, produkts ir ciets. Alojs Tārkalsen galvenais veiksmes stāsts, protams, ir mūsu izvēle pirms 8 gadiem pāriet uz bioloģisko lauksaimniecības produktu ražošanu. Un šobrīd jau apmēram puse no mūsu saražotās cietes ir tieši no bioloģiski audzētiem kartupeļiem. Un ar šo produktu mēs esam atpazīti jau visā pasaulē. Mūsu produkciju var nopirkt gan ASV, gan Japānā, gan arī, protams, visā Eiropas Savienībā.